Spraiga cīņa starp deviņu valstu sportistiem pasaules kausa trešajā posmā rollerslēpošanā Latvijai atnesa 6 godalgas. Starp tām arī madonieša Laura Kaparkalēja izcilais sniegums – 2 zelti un sudraps. Lauris saglabā vadību, pagaidām viņš ir tieši arī kā pirmais un arī izcina uzvaru. Lauris Kaparkalējs savās mājās Madonā pierāda to, kurš ir saimnieks. Milzīgs gandarījums. Noteikti pirms šī posma nebiju gaidījis, ka sanāks tik labi iepriecināt madoniešus un, protams, pašam sevi. Konkurence bija ļoti augstā līmenī, sprintā, supersprintā vispār nebiju gaidījis, ka varējuši tiešām parādīt tādu rezultātu. Jo tā ir ļoti liela tāda specifika, tie 200 metri, uz kuriem es tā godīgi sakot negatavojos, bet atkal 20 km tā mana distance, kur es pat biju gaidījis, ka būs salīdzinoši vieglāk nobraukt šos 20 km, bet tas nemaz tik viegli negāja. Trasē sev veiksmīgi pierādīja arī rīdziniece Samanta Krampe, sprintā izcīnot sudrabu, savukārt klasiskajā stilā bronzu. Šogad ir vislielākā konkurence salīdzinoši no visiem gadiem, kurus es esmu startējusi, un tas, protams, priecēju, jo vairāk ar ko sacensties un ir tāda lielāka sajūta, ka tas sacensībās un kā ir tas sacensība kāds vairāk doma ir par kopvērtējumu, jo tur, kamēr pagaidām tu dos kā līderi, tad ir labi, un tās vietas jau pašas nāks ar to vienkārši cenšanos, un mūtas to šobrīd nav tik liels uzsvars, uzsvars ir vienkārši nobraukt labi un uz maksimumu. Lai arī līderi pozīcijas sezonas kopvērtējumā elites grupā esošais madonietis Raimo Vīgans ir saglabājis, šī nedēļas nogala viņam izvērtās salīdzinoši neveiksmīga. Nepaveicās, mazliet salūzinūja, mazliet cīnīties varbūt par uzvaru, kas bija reāla. Bet, nu jā, tā notiek, un neviens nebija vainīgs pie laustās nūjas, viņa pati salūza. Sprintā arī nepaveicās nūjas, divreiz izslīdēja, un beigās arī ritens izslīdēja. Tā kā, jā, varbūt šī nedēļas nogali ir mazliet bez veiksmes, bet tas jau nozīmē, ka jāturpina tik trenēties, konkurence spēcīga. Paši redzat, ir ko iesvīst. Taču cīņa bija ne tikai ar konkurentiem, bet arī laikapstākļiem. Augstums, peļķes trasē, dažiem arī neveiksmīgi kritieni. Sacensību noslēdzošajā dienā, spēcīgo lietusgāžu dēļ, domājot par dalībnieku drošību, tika gan pārcelts starta laiks, gan saīsināta distance. Pēc trešā posma kopvērtējumā līderpozīcijas junioriem saglabā Krampe un Kaparkalējs elites vīru grupā Vīgans. Savukārt sieviešu grupas līdera ir čehu sportiste Sandra Ščuecova. Noslēdzošais pasaules kausa posms plānots septembra beigās Itālijā, jo Krievijā paredzētais posms tika atcelts. Ramons Zariņelvis, Cāzars, Red TV.